Konkursā Kuldīgas novada uzņēmēja un amatnieku gada balva 2019 Padures darbnīcas Saules Ceplas dizainere un keramiķa Madara Atiķa izvirzīta kategorijā amatnieks. Viņa ir viena no nedaudzējiem amata meistariem, kas traukus darina pēc sentēlu tehnoloģijas. Katru darbu lipina ar rokām un apdedzina uz atklātas uguns ceplī. Darbus viņa apstrādā ar sudraba karotēm. Sudrabaini melno krāsu māla darbi iegūst tautā sauktajā svēpēšanas tehnoloģijā. Meistare atzīst, ka strādā ar Latvijas sarkano mālu. Process ir lēns un pamatīgs. Mēs mīļais cepļa kūks katrai lietai, labai lietai. Man ir vārpīgs cilvēks, un šitas dara vienu no lielākajiem darbiem, nu, protams, cilvēks, ja? Un tāpēc tā viņa sauc. Nu, lūk, cepļa kūks ir pietiekami iespiedīgs, iespaidīgi liels, un lai tādus piepildīt, man apmēram paiet 2-3 mēneši.